andare dietro a uccidere quando fanno senso a stare di Minecraft. Altro non è che io non vi video. Che cazzo, gadio ma. Minecraft è stato di aprile di Bozimshan Zien. Altro non è che io non vi video, che cazzo. Via. Onem. Ma non ho perché ritten. Pien sono Bozimshan, pien sono Zimshan Zien, a gadios. Onem. Ja. Es galīgi nezinu, sanāca, bet man uzdevumi vienkārši. Pirms un dzimšanas diena vienkārši, tāpēc, ka nebija kur likt. Tāpēc uzmanējies man uzdevumi. Nu, labi, draugi. Tad, vod kāds ir tāds liels, tā kā es. Tieši tās pats laikam. Nē, viņš te arī. Esmu 1,53 m tagad. Viņš kaut kāds 1,50 m. 9, es nezinu. Bet nu labi, draugi, tātad mēs iebraukāsimies. Labi, tad davai sāksim. Tā, vispirms man vajag. Es ceru, ka man telefons nemokritīs. Es to ceru. Wow, es gandrīz nokritu. Uz šitā ritiņa ļoti grūti ir apsēsties. Bet es domāju, kad es varēšu. Ja kas? Es paldies Dievam māku to te ar vienu roku braukt. Viņš pareizi māku vēl ātrāk. Vienkārši šitā tētams, ka lai nenokrist. Tāpēc, ka es tik labi nemāku ar vienu roku braukt. O, kāda saule! In 5, 4, 3, 2, 1. Let me try it! Dudes with a paw girls go round the outside, round the outside, round the outside. We got a boogie on the way. Dudes with a paw girls go round the outside, round the outside, round the outside. Au, labi, tā nebija laba ideja. Auč. O, labi. O, labi, tas nu labi. Nekas. Tas jau rainoks labākai. Tas jau šeit kažu atpakaļ. Un, dievs, draugi. Es to nebiju domājis, ka tā notiks. Atvainojiet, pīp, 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 pīp. O, ka tiesi, un telefons tikko galīgi nokrist gandrīz. Labi, ka es kaut nenogāju telefonu. Cilvēk. Es nekad dzīvē varu neredzēsiet manējo kanālu. Pīp! Pīp! Braucam! Labi, šrabi. Jums taisnība. Vispār. Es varu to sadzakli izdzirīt mazāku, lai nebūtu man tik grūti. Jums tā liktos labi ideja. Man arī iekas viss daudzāk. Negrib nokrist. Es nekā nevaru tevi saprasties. Kā es tevi varu? Op. Kaut ko viņš dara. Kaut ko es daru arī. Es viņu nevaru nokt lejā. O, tagad viņš nokrita, bet vēl sēp pacelt, o, dievs, op, labāk šitā te, tas viņu lejā, bet šitā, tas nav tik viegli, kā ir, tā, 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 tā,
es nezdravý. Viņš ir iesprasts. Paga. Es nevaru. Es vienkārši nevaru. Ah, rekli. Nu ko, draugi, pagaidz uz viņu iesēdīšos. Vēl vieglāk ir, draugi. Wow! Es to nebiju domājis, tagad, ka es beidzot nekritīšu. Es uz to ceru pat. Op! Kaut kas no kārtība ar to sēdekli, bet nu labi, draugi. Sāksimies nākamajā video. Liesiet laiku un subskribujiet. Pareizi, jūs to redzēsiet mani intro, bet nu labi. Labi, draugi, visiem atā.